lai saprastu, jā, lai saprastu šo situāciju. Un, jā, kā jau tikko manījāt, tad jā, tika ieslēgts arī ieraksts šai sanāksmei, ko mēs arī pēc tam publicēsim droši vien sociālajos tīklos un arī Zemnieku saimas mājaslapā. Iespējams, arī ieliks, jā, Sandis. Tā kā es domāju, tad dosim vārdu jau Madarai, tad Sandīt varbūt dod iespēju arī dalīties ar kādu prezentāciju. Ir Madara, droši var sākt jau arī. Jā, jā, Rādīt, labi, jā. tad varam sākt, jā. Jā, labrīt vēlreiz visiem. Daļa ir pazīstami, daļa droši vien, ka nē. Tātad es esmu Madara Volka no Pārtikas veterinārā dienesta un dzīvnieku infekcijas slimību uzraudzības daļas. Un paralēli man arī ir arī kolēģi, mana vadītāja Kristīna Lamberga, kas atbalstīs un piekomentēs, ja kaut kas man nojuks vai varbūt uz kādu jautājumu nevarēšu atbildēt, tad kopīgi divatā mēs šo sanāksmi turpināsim. Un es tagad mēģināšu padalīties ar prezentāciju. Tad iesim cauri visiem jautājumiem, kas ir dienas kārtībā. Tā. Sakiet, vai prezentācija redzama? Viņa ir redzama, bet varbūt lielāku var uzlikt. Jā, es tā kā slideshow lieku. Nu, vajadzētu būt, vai ne? Vēl nav? Aizturīti. Bet es domāju, ka ir pietiekami liels. Vienkārši Madara neparāda uz pilno ekrānu. Tu droši vien pati redzi. Es redzu, jā, man ir uz pilnā. Tas man arī ar Zoom ir gadījies. Varbūt kāds var izstāstīt. Ja Sandi, varbūt tu zini. Jā, Madara, jūs nošērojāt visu ekrānu vai tikai prezentāciju? Prezentāciju. Nē, nošērojat visu ekrānu, tad rādīsies viss tas, ko jūs tieši uzlikāt. Jā. Ziniet, mēģināšu jā, pa jaunam. Tur, kur vienkārši share poga, izvēlēties screen, nevis tikai prezentāciju. Tā. Screen, jā, sapratu laikam. Man šķiet, ka jā. Tagad ir, jā? Jā, labi. Nu tad, jā, iesim uz priekšu. Tātad darba kārtībā, kā jau jums tika nosūtīta informācija, apskatīsim šādus jautājumus par epidemioloģisko situāciju, par esošo valsts uzraudzību Latvijā, par infekciozo katarālo drudzi, tad par pasākumiem, kādi iespējams būs, ja konstatēts tiks IKD arī Latvijā, par vakcinācijas aspektiem, vakcīnas pieejamību, pašlaik esošo zināmo mums informāciju un citas diskusijas jautājumi. Mēģināsim iekļauties laikā. Cerams, ka neapbižosieties, ja sanāks mums beigt ātrāk, bet tā plus mīnus ar šo laiku reķināsimies un arī jau uz kādu jautājumu nevarēsim atbildēt, tad to piefiksēsim un dosim ziņu pēc tam pa kanāliem. Tātad, ejot pie pirmā jautājuma, kā jau zināms, lielākā daļa Eiropas valstu, un pareizi Raimonds arī minēja, brīvās valsts ir palikušas no Eiropas Savienības valstīm Latvija, Igaunija un Somija, ir vēl brīva arī Īrija, bet tātad pagājušā gadā, 2024. gadā, ļoti aktīvi Eiropas valstīs izplatījās zilās mēles slimība, jeb infekciozais katarālais drudzis. Šajā gadā turpināja izplatīties, un šajā kartē, tieši prezentācijā ar bumbiņām, dažādās krāsās var redzēt serotipu, tātad dažādos serotipus, kādus šī slimība noklāja pa visām Eiropas valstīm. Tā kā Ziemeļa Eiropā vairāk dominē 3. serotips, savukārt dienvidu daļā jau šajā gadā pamatā jau dominē 8. butangu vīrusa serotips. Un ir vēl, protams, arī citi. Kopumā serotipi šai slimībai ir 24, ja tagad pareizi atceros. Var redzēt, valstis ir, kur, kā piemēram Itālijā, kur ir pavisam 5 dažādi serotipi šajā gadā, šajos pēdējos 2 gados, 24. un 25. kopumā ir konstatēti. Un tuvāk, jā, kā jau minēju, Polijā, Lietuvā
un Skandināvijas valstis, kā Norvēģija un Zviedrija, kas ir arī skartas, ir šis tātad sarkanā jeb rozā bumbiņa, kas apzīmē 3. serotipu šai slimībai. Nu, jārēķinās, ka serotipi mainās. Itālijā pavisam nesen šajā rudenī tika konstatēts arī 5. serotips, tādēļ arī tur ar tādā gandrīz melnā, tumši brūnā krāsā parādās. Tāda situācija Eiropas valstīs. Ja mēs skatāmies jau tuvāk uz mūsu pusi par Poliju, tad Polijā konstatēts šī zilā mēles slimība tika pagājušā gada rudenī. Kopumā pagājušā gada rudenī 7 novietnēs tika konstatēta. Mazo kartīti varat redzēt apmēram to izklājumu, kur tika konstatēts pagājušā gadā. Bet, ja skatāmies šī gada laikā, tad līdz decembra sākumam kopumā Polijā ir zilās mēles slimība konstatēta jau 34 novietnēs. Visos gadījumos ir konstatēts šīs slimības 3. serotips, un jāmin, ka atšķirība ir tā, ka Polija nezaudēja, dēļ savas teritorijas lielumu, nezaudēja visu valsts statusu, bet tikai daļu, un daļa Polijas teritorijas vēl ir brīva. Tā kā Polijas šī austrumu dienvidu daļa ir vēl neskarta. Tā pakāpeniski šie gadījumi, uzliesmojumi iet uz priekšu, bet daļa vēl ir brīva. Jāmin, ka meklējot informāciju padziļinātāk, kādi dzīvnieki tad ir konstatēti šiem dzīvniekiem šī slimība, tad lielākoties tās visas bija govis, taču 2 novietnēs 2 uzliesmojumi, nezinot detalizētāku informāciju, bet bija arī kazu novietne un 1 gadījums briežveidīgo, teiksim, novietnē, bet nekādu citu detalizētāku informāciju nebija iespējams iegūt. Bet pārējās visas kā lielopu novietnēs. Un nav ziņu, ka būtu kādu īpašu klīnisku pazīmju vai tāda situācija ar Poliju. Par Lietuvu. Lietuvā tātad šajā gadā, kā jau Raimonds minēja, pirmo reizi Lietuvā tika konstatēts 6 lielopu novietnēs laika periodā no septembra 2. puses līdz oktobra sākumam. Aktīvās uzraudzības ietvaros lielopiem tika konstatēts pozitīvs. Tāpēc šis vīrus, infekciozā katarālā druģa, visos gadījumos konstatēts 3. serotips. Visa valsts zaudēja brīvo statusu. Lietuva salīdzinoši ar Poliju teritoriju ziņā mazāk, un lai visu atvieglotu, būtu viss vienkāršāks, visa valsts zaudēja, atteicās no statusa. Dzīvniekiem, kas ir svarīgi, dzīvniekiem nenovēroja nekādas klīniskās pazīmes. Šos rezultātus tātad laboratoriski konstatēja uzraudzības programmas ietvaros, un nekādu citu klīnisku pazīmi par saslimšanu nebija. Un jaunums šajā nedēļā, redzat prezentācijas pēdējais no punktiem, 3. decembrī kaimiņu valsts oficiāli ziņoja par jaunu saslimšanas gadījumu numur 7. pēc kārtas, tātad 3 lielopiem slaucamo govju novietnē, Klaipēdas apriņķī, kur dzīvnieki tika testēti eksporta vajadzībām. Šī skrīninga rezultātā no liela skaita vairāk kā 500 dzīvnieku tika izmeklēti, un 3 lielopiem ir konstatēts šis blūtangu vīrusa pozitīvs rezultāts. Un kā manāt, tad mazajā kartītē Klaipēdas apriņķis, tur Škodas apkārtne ir pavisam dikti tuvu Latvijai. Tas ir tuvākais, kas mums ir šis pozitīvais rezultāts no kaimiņu valsts. Bet jāņem vērā, ka miģeļu sezona ir beigusies, par tām arī mazliet pastāstīsim tālāk prezentācijas ietvaros, un tas ir pozitīvi mums, bet no acīm redzot vīrus cirkulē, un jābūt gataviem visam, ka arī mums var būt
līdzīgi eksporta vajadzībām. Meklējot, varam arī vīrusu konstatēt, kaut arī ir jau tā kā šis miģeļu neaktīvais laiks. Gribēju mazu ieskatu paskatīties par Vāciju, ja atceraties, daudzi atcerās pagājušo gadu, ka rādītās šīs ļoti noklātās ar uzliesmojumiem, ar konstatētiem gadījumiem raibās kartes, tad šajā gadā Vācijas teritorijā joprojām konstatēja zilās mēles slimību. Laika periods Vācijā ir no 1. maija, ko viņi uzskata par šo infekciozā katarālā druģa tā kā aktīvo periodu, un līdz novembra beigām šīs kartas atspoguļo situāciju. Tātad Vācijā dominēja 3. serotips, tātad šī pirmā no kartēm pa kreisi, vidējā kartē ir nedaudz, ja ieskatās nedaudz gadījumi, ir ar serotips 8. Tur tādi punktiņi. Zilie punktiņi atspoguļoja lielopu novietnēs, un sarkanie bija aitām kazām, un tad vēl tādi tur var manīt tādus kā gaiši zilus tie citiem dzīvniekiem. Un 3. karta, kas ir pa labi, nenoteikts serotips. Un lielākoties, ja pagājušā gadā Vācijas dienvidu daļā bija maz salīdzinošo uzliesmojumu gada beigās nāca, tad tagad šogad var redzēt, ka tieši tie uzliesmojumi dzīvnieku saslimšanas gadījumi ir Vācijas dienvidos koncentrējušies. Ņemoties skaitliski, šī kartīte uzliesmojuma skaitļi 2025. gadam, tāda pa šiem mēnešiem, apmēram 7 mēneši, nepilni 7 mēneši, ietvaros vairāk kā 1000 dzīvnieki ir saslimuši ar zilās mēles slimību. Ja atceramies pagājušo gadu, tad bija vairāk kā 15,000 slimu dzīvnieku, un tikpat lielā skaitā novietnēs apmēram. Tāda situācija jāņem vērā, ka Vācijā šī vakcinācija notiek, un iespējams, un arī dzīvnieki ir pārslimojuši, un tad ir skarti vairāk tie Vācijas apgabali, kur pagājušā gada slimība mazāk skāra. To var redzēt. Tā. Pavisam viens slaids, pavisam īsi, ja kāds vēl īsti nezina, par ko tad īsti iet runa, tad padara šī slimība skar aitas, lielopus, kazas, briežus, kamieļu simtas dzīvniekus kā lamas un alpakas, kas ir interesanti, ka vīrus aitās, aitu dzīvniekos var vīrusu noteikt pat vairāk nekā 50 dienas pēc inficēšanās, un lielopiem vairāk nekā 100 dienas, tātad dzīvnieks ir inficējies, saslimis, un vēl pēc 3 mēnešiem, ņemot asins paraugu, var konstatēt vīrusu. Tātad, šis dzīvnieks ir kā tāds vīrusa savā ziņā rezervārs, kur ar miģeli var tālāk pārnest uz citiem. Neietekmē cilvēku veselību, un cilvēku nesaslims, tāpat arī pārtikas nekaitīgumu neietekmē. Un svarīgākais šis faktors, slimības pārnesējs, ir miģelis, kulikoīdis sugas asinsūcēji, mazi asinsūcēji apmērā, kas īsti nezinu, tad mazāki pat par knišļiem tādā lielumā. Var vīrusu pārnest savā ziņā ar bioproduktiem, kā spermu, olšūnām, embrijiem, un arī, ja inficētai, ar vīrusu inficēta māte, tad arī auglim pēcnācējiem pēc tam var noteikt vīrusu. Visbiežāk šis pēcnācējs gan nav dzīvot spējīgs vai vārgs, un vīrusu ietekmē iet bojā, un tad valstīs, kā, ja nemaldos, Zviedrijā, šādā veidā arī noteica, ka mātei nebija nekādas klīnikas, bet pēc tam dzima vārgi, kropli, teļi, un izmeklējot šos pēcnācējus, tika konstatēts vīruss. Tātad vīrusu ietekme uz uzņēmīgiem dzīvniekiem ir no nenozīmīgām klīniskām pazīmēm, kas lielākoties ir atsaucās uz lielopiem, kur varbūt produktivitāte ir tikai samazināta kā izslaukums, līdz smagiem gadījumiem ar letālu iznākumu, un tas visvairāk tieši šis 3. serotips skāra aitas, ko mēs zinām no Vācijas, no Nīderlandes pieredzes, ka
ļoti daudz dzīvnieki tieši gāja bojā šī vīrusa ietekmē. Tas ir atkarīgs arī tātad, kāds serotips, un šis 3. serotips, kas ir salīdzinoši jauns, tikai pāris gadus zināms Eiropas valstīs, un tad diezgan agresīvs pret tieši aitām. Turpinot prezentāciju šo tēmu par uzraudzību Latvijā, tātad vēlreiz Latvijai ir brīvs valsts status no šīs zilās mēles slimības, un nekad Latvijā šī slimība nav konstatēta. Lai šo statusu uzturētu, lai pierādītu, ka nav slimība necirkulē Latvijā, tad katru gadu un arī šogad notiek tāda ikgadēja aktīvā uzraudzība ar mērķi pierādīt agrīno šo konstatēšanu. Un slimības ietvaros šī bioloģisko vektoru aktīvajā periodā notiek uzņēmīgo dzīvnieku, aitu, kazu un govju asins paraugu laboratoriska izmeklēšana, nosakot antivielas. Pa valsts līdzekļiem inspektori ņem paraugus, izklaidz pa visu valsts teritoriju, proporcionāli uzņēmīgo dzīvnieku populācijas blīvumam Latvijas novados. Un šajā gadā programma ir noslēgusies, sākās programma no jūnija, ņemot vērā, ka pavasars bija diezgan vēls un vēss, tātad paraugu ņemšana iesākās no jūnija mēneša un līdz novembra beigām. Un apkopojot datus, tātad ir izmeklēti programmas ietvaros 417 lielopi, 103 aitas un 15 kazas, un vīrus nevienā no šiem gadījumiem nav konstatēts. Skatoties šo pārklājumu, karte atspoguļo tātad šos izmeklētās novietnes, zaļie punktiņi ir, kā jau minēju, tā izmeklētā novietne, un 2 gadījumos radās nelielas bažas, jo tika konstatētas antivielas. Katrā novietnē pa vienam dzīvniekam, tad šis infekciozā katarālā drudža antivielas, kur pēc tam meklējot padziļinātāk, vīrus netika konstatēts, kā arī dzīvniekiem neparādījās nekādas klīniskās pazīmes. Līdz ar to šis vīrus Latvijā netika apstiprināts, bet, protams, kaut kādas jau bažas vai tāds var būt, ka iespējams kaut kur cirkulē. Tāds kopskats par Latviju, arī šis pārklājums, kā jau minēju, viss Latvijas teritorija, un kopumā šie 535 dzīvnieki izmeklēti 224 novietnēs. Tātad bez aktīvās uzraudzības Latvijā pastāvīgi ir pasīvā uzraudzība. Tas nozīmē, ka dienests reaģē uz paziņojumiem par dzīvnieku iespējamu saslimšanu, aizdomu gadījumiem, un arī tajā skaitā aizdomu gadījumiem uz infekciozo katarālo drudzi. Arī šogad tādi gadījumi ir bijuši. Konkrēti atceramies, uz ātro velko datus par 2 aitām, kurām bija aizdomas, varētu būt infekciozais katarālais drudzis, kā arī tādi pāris lielopu novietnēs tika izslēgta šī slimība. Protams, netika konstatēta. Tā bija viena no diferenciāla diagnozēm, ņemot vērā visas šīs aktualitātes arī pavasarī ar mutes un nagu sērgu, tātad infekciozo katarālo drudzi, bet neviena no šīm slimībām, paldies Dievam, netika konstatēta. Bet šī uzraudzība tātad ir visu gada garumā spēkā, un ko līdz saimniekam rodas aizdoms, ka dzīvnieki varētu būt saslimuši, ir jāzvana savam veterinārārstam. Ja nav savs veterinārārsts, ziņojiet pārtiks veterinārajam dienestam, tiks ņemti, izvērtējot situāciju, ņemti paraugi, sūtīt laboratoriskai izmeklēšanai, un tad tikai laboratoriski var noteikt, ir vai nav šis saslimšana ar kādu no slimībām, infekcijas slimībām. Un šajā gadā jaunums, ko iekļāvām infekciozā katarālā drudža uzraudzības programmā, entomoloģisku uzraudzību. Tas nozīmē, ka rudenī, oktobra beigās,
sākot no oktobra, patiesībā oktobra vidus, ar slazdiem, kā var redzēt attēlā, vairākos Latvijas reģionos tika ķerti, pievilināti šie vektori miģeles ar mērķi, lai noteiktu laiku, kad Latvijā iestājas šis brīvais periods, kad nav vairs novērojama miģeļu aktivitāte. Un tas nozīmē, kādai tas ir svarīgi. Tātad, ja šīs miģeles nav aktīvas, nelido, tad arī slimības izplatīšanās nenotiek. Jo, kā iepriekšējos slaidos jau minēja, tad šis vektors pārnesēs no viena dzīvnieka uz otru, tātad no inficētā dzīvnieka uz neinficētu dzīvnieku ir nepieciešama šī miģele. Un, ja miģeles nelido, tad arī slimība no dzīvnieku uz dzīvnieku netiek nodota un pārnesta. Nu, tā tāda sava uzparekta. Ja kādam interesē vairāk, tad detalizētāk informācija jāprasa manai kolēģei. Nemācējuši pateikt, bet tagad šīs miģeļu vākšanas periods ir noslēdzies. Tās bija, ja nemaldos, 5 nedēļu garumā, un laboratorijā šī izmeklējumi tiek apstrādāti, un rezultāti vēl nav mums zināmi. Varbūt Kristīna kaut ko piebildīs pie? Papildināšu. Mēs jau šoruden uzsākām šo vektoru aktīvās sezonas uzraudzību, tieši lai konstatētu, kad tā noslēgsies. Dažādos reģionos, vairākās vietās Latvijā, gan centrāli, gan dienvidu kurzemē, gan uz ziemeļu pusi, gan uz Latgales pusi izkarinājām šos slazdus, un mēs ķērām miģeles reizi nedēļā savācot. Un to, ko mēs savācām šos speciālos slazdos, gandrīz vienmēr kaut kas tur bija. Un tiešām, jā, novembra vidū mēs novērojām, ka tā aktivitāte ir mazinājusies, tur jau kādi pāris sodi parādījās, un citu rītu bija tikai saselas trauciņš ar šķidrumu, jo tur tādā šķidrumā tas tiek ķerts. Tā kā mēs, tas konstatējums ir tāds, ka apmēram novembra vidū beidzās miģeļu aktīvā sezona Latvijā. Šobrīd ir tāds miera periods attiecībā uz vektoriem. Un pat, ja kāds kādā siltākā dienā kaut kur palido, tas vairs neietekmē slimības izplatību. Un arī tas gadījums, kas vēlais, kas liekas varbūt tā kā satraucošs Lietuvas kontekstā, tas arī ir dēļ tā, ka, kā jau Madara skaidroja, tad dzīvniekiem vīrusu ar PCR metodu šo genomu var konstatēt pat 100 dienas, ja tas ir vairāk kā 3 mēneši. Un tā kā tagad noteikti arī Lietuvā nenotiek vairs slimības izplatība, bet veicot aktīvu uzraudzību, ņemot asins paraugu, tad vēl kāda aste no tā vīrusa bija konstatēta tur palikusi. Jā, tā kā mums miģeles ir, kādreiz tā tika uzskatīta par ļoti tādu eksotisku slimību, un nebija vēl šajos platuma grādos, mēs redzam, ka nāk ar vien tuvāk, tā kā klimats mainās, un mums ar to ir jārēķinās un jābūt gataviem. Ja par miģelēm vēl kaut kas, varam pēc tam vēl papildināt prezentāciju pirms izsūtīšanas vēl ar kādām bildēm par miģelēm. Tas, par ko miģeles tika aizsūtīts uz Bioru, un tur notiek tā 2 veida darbības. Pirmā jau ir izdarīta, tātad pirmkārt tika identificētas attiecīgās miģeļu sugas, jo tur ir tādi specifiski, viņi sauc par kompleksiem, jo ir tā saucamie kompetentie, kas var izplatīt slimību kompetentie miģeļu kompleksi, un 2 no tiem mums Latvijā ir, un tad tiek saskaitā metodoloģija ir tāda par miģeļu uzraudzību, ka tiek pirmkārt viņas identificētas vispār, cik ir kopumā, tad viņas identificē par šiem kompleksiem un saskaita skaitu, un tad pēc tā arī seko līdz šai miģeļu aktivitātei. Un pavasarī mēs visticamāk atkal atsāksim šo uzraudzību, lai pasakotu līdz, kad viņas parādās, kad sākās šis miģeļa aktīvais periods. Tā kā tā ir vēl viena komponenta uzraudzības programmai. Un tālāk jau tas, ko Biors vēl darīs, arī pašas miģeles var izmeklēt uz vīrusu klātbūtni, un arī tad to Biors darīs. Tā kā, ja kādi jautājumi noteikti prasiet, bet laikam tas tagad pirmā brīdī viss. Paldies. Madara, lūdzu. Jā, turpināsim slaidus. Skatīties. Nu, tā tad tas jautājums, kas daudzus uztrauc, un arī būs jaunums mums kā dienestam, jo Latvijā nekad nav konstatēts šis IKD
cilās mēles slimība, nu tad kas notiks, kad būs Latvijā? Nu, kā līdzīgi Lietuvā. Mums ir labā ziņa tā, ka daudzas valstis jau pagājušā gadā saskārās ar 3. serotipu un arī mūsu kaimiņi. Mēs varam mācīties no viņu pieredzes, no viņu kļūdām un ņemt to vērā. Un, kas ir izgājuši cauri kaut kādām varbūt netik pareizām rīcībām un nonākuši pie secinājuma, kā labāk darīt. Un pašlaik arī komisijā notiek jāpiemina, šīs slimība tiek pašlaik vēl kategorizēta kā C kategorijas slimība, bet notiek šīs kategorijas pazemināšana, pāriešana uz D kategoriju, kur nav vairs šo brīvo valstu statusi, jo maz tādu brīvo valstu ir palikušas no šīs slimības. Un tas arī būs tādas savas izmaiņas, kur vairāk tieši attieksies izmeklējumu veikšana uz tirdzniecību ar dzīvniekiem, mazāk pašu tā kā valsts uzraudzība turpināsies, bet nebūs vairs šīs brīvās, nebrīvās valstis, kas tomēr ierobežo un ir grūtības ar dzīvniekiem tirgoties. Tātad slimības konstatēšanas gadījumā, ja saslimšana izpaužas dzīvniekam klīniskām pazīmēm, tad, protams, izvērtējot situāciju, dzīvnieku simptomātiski ārstē praktizējušais veterinārās. Šī nav slimība, kur dzīvnieki ir jānogalina, jālikvidē, kā mēs zinām, pie dzirdēt cūkas pie Āfrikas cūku mēra, kur mājputni pie augstpatogēnās putnu gripas vai mutes nagusērgas gadījumā, kur viss dzīvnieks likvidē. Šī nav kategorijas A kategorijas slimība, tātad C pašlaik un nākotnē D kategorijas slimība, un dzīvnieki nav jākauj, nav jālikvidē, nav jānogalina, bet tos var ārstēt. Protams, ja ir ļoti smagi gadījumi, praktizējušais veterinārārsts izvērtē, ka dzīvniekam ir mokoši un tādā veidā varbūt jāatvieglo šī iespējami eitanāzija, bet to jau vērtē tad praktizējušais veterinārārsts, vai dzīvnieks būs dzīvotājs vai lai nemocītos, tad iespējams tāda nepieciešamība. Kas ir svarīgi? Tātad, kā jau minēju, kad infekciozais katarālais drudzis valstī tiek konstatēts, tad noteikti ir jānosaka cirkulējušā vīrusa serotips, kā tas notiek daudzās valstīs. Arī, kā mēs zinām, Polijā ir 3., Lietuvā ir 3. serotips, jo no tā ir atkarīgs tātad vakcīna, vakcinācija, jo pret konkrētu serotipu ir konkrēta vakcīna. Nav tādas viena polivalenta vakcīna, ka būtu iekļauti pret visiem šiem vīrusu serotipiem aizsargājošā šī darbība dzīvniekam. Un serotipi tātad 24 dažādi, no 1. līdz 24. Populārākais ir tātad 3. pēdējos gados, un arī 8. cirkulē dienvidu valstīs, kā jau minēju. Tas viss ir svarīgi ņemt vērā. Arī tātad pēc šī kāds vīrus serotips cirkulē. Un tādēļ ir šī spēkā esošāka nostāja un arī likumdošanā noteikts, ka vakcinācijas atļauju sniedz pārtiks veterinārais dienests, kas ir kompetentā iestāde Latvijā, un lai nepieļautu kaut kādu neatbilstošu vakcīnas lietošanu, dēļ tā, ka varbūt nav noteikts īstais serotips, un vienkārši visu šo situāciju neapgrūtināt un nebūtu aizsardzība dzīvniekam, ja būtu vienkārši savakcinēts ar neatbilstošu vakcīnu pret serotipu, kas varbūt necirkulē valstī. Un tātad, ja runājam tieši par vakcīnām, tad veterināro zāļu reģistrā Latvijā ir iekļauts 3 vakcīnas, kas ir paredzētas uzņēmīgo dzīvnieku vakcinācijai pret šo IKD vīrusu 3. serotipu. Tās ir tātad Biobos blūtangu vīrusu 3. aitām un lielopiem, Blūvak 3 aitām un lielopiem var lietot, un Sivazal blūtangu vīrusu 3, kas ir paredzēts tikai aitām. Dienas sazinājās rudens pusē pēc Lietuvas gadījumiem, sazinājās ar
šo reģistrēto vakcīnu tirdzniecības atļauju turētājiem, lai noskaidrotu pieejamību, kā varētu būt šī vakcīnu piegāde, kādu laiku tā varētu dot. Un tātad saņemtās atbildes liecināja, ka vakcīnu varētu piegādāt no šī ražotāja līdz Latvijai 1 līdz 3 mēnešu laikā, un tas ir atkarīgs no devu skaita, protams, un no pieprasījuma, jo arī citas valstis, tad cik tas ir pieprasīts un, jā, un kādos apjomos. Tad man vēl pāris, šis laikam gandrīz vai pēdējais slaids. Šajā sakarā arī turpinot par vakcīnu un vakcinācijām, dienestu uzrunāja arī Lieltirgotava, Bertas nams. Mums notika tāda arī informatīva sanāksme, kur šis Bertas nams tieši ir pārstāvis Čehijas vakcīnu ražotājiem Bioveta, kas atbild par Biobos blūtangvīrus 3 vakcīnas ražošanu, un, protams, šie jautājumi ir aktuāli arī Lieltirgotavai, ņemot vērā šo vīrusa izplatību, jo kaimiņu valstīs un kāda situācija, kādas prognozes varētu būt uz Latviju un kā ar vakcināciju. Nu, vēl jāņem vērā, kas ir svarīgi, ka tieši šai vakcīnai no visām 3 ir noteikts imunitātes ilgums. Tas gan attiecās tikai uz lielopiem, šie 6 mēneši, bet citām vakcīnām imunitātes ilgums vēl nav noteikts, jo vakcīnas ir samērā jaunas, pat šis 3. serotips ir 2. gadu cirkulē Eiropas valstīs tikai, un tā kā vēl vakcīnu šī izpēte notiek, un vēl tikai nākotnē visdrīzāk arī citām vakcīnām tas imunitātes ilgums tiks noteikts. Un no Lieltirgotavas informācijas sarunu laikā uzzinājām, ka viena vakcīnas deva šai Biobos Lutang 3. serotipa vakcīnai varētu izmaksāt ap 2 eiro, neskaitot nodokļus uz dzīvnieku. Tā kā viena deva 1 mililitra tilpumā, 1 mililitrs nepieciešams, lai savakcinētu dzīvnieku. Un, ja paskatījāmies arī zāļu lietošanas instrukcijas tādu kopsavilkumā pavisam īsi par šo vakcīnu, tad imunitāte dzīvniekam iestājas 3 nedēļas pēc vakcinācijas. Ilgums tātad ir šie minētie 6 mēneši, kas gan uz lielopiem noteikts, bet apmēram tā varētu būt arī aitām. Primārā vakcinācija aitām tātad var sākt vakcinēt no 1 mēneša vecuma dzīvniekus, kuriem nav bijusi iepriekšēja saskara ar vīrusu. Lielopiem ir nepieciešamas 2 injekcijas. Tātad no 1 mēneša vecuma pirmā injekcija, un nākamā injekcija ir 3 nedēļas pēc pirmās injekcijas. Šī ir tā atšķirība, ka aitām pēc šīs lietošanas instrukcijas pietiek ar 1 injekciju, lai izveidotos šī aizsardzība, imunitāte pret vīrusu, un lielopiem nepieciešams 2. Revakcinācija nav noteikta, pēc cik ilga laika vajadzētu kā vēlreiz vakcinēt, lai turpinātu šī aizsardzība. Izdalīšanās periods nav noteikts nekāds, tā kā bez ierobežojumiem dzīvniekiem, kas ir gaļas un piena ražošanai. Tagad mēs esam nonākuši laikam pie diskusijas tēmas un laika, kad varam savā starpā uzdot jautājumus un varbūt kaut ko papildināt, kaut ko varbūt arī es izteikstu. Paldies par prezentāciju, tā kā arī klātesošie ir aicināti uzdot jautājumus, droši vien, ka paceļot roku, vai arī, ja nevēlas jautāt vai tehniski nevar ieslēgt mikrofonu, tad var čatalodziņā ierakstīt jautājumu, kuru mēs izlasīsim, un tad iespēju robežās varēs atbildēt. Bet man varbūt arī tad jautājums iesākot ir, kad mēs runājām par tām vakcīnām, vai mums jau Latvijā ir uz vietas jau kaut kas krājumos,
kaut kāds skaits vai vēl nekas nav ievests? Vienīgā, kas tagad varētu, vienīgā lieltirgotāja, kur tagad varētu būt iesaistīta un kura gatavojās šim visam, ir Madaras pieminētais Bertas nams, un tāpēc viņi arī ar mums, ja mēs ar viņiem esam kontaktā, lai mēs saprastu, kādas varētu būt šīs rīcību konsekvences. Nē, atbildot īsi, nē, šobrīd nav vakcīna, un šobrīd arī viņa nav vajadzīga. Decembrī viņa nav vajadzīga, viņa nebūs vajadzīga arī vēl janvārī, bet ir svarīgi, lai vakcīna būtu, un to mēs visi saprotam, tad, kad viņa būs vajadzīga pirms nākamās miģeļu aktīvās sezonas. Un tā kā visi, ar kuriem mēs kontaktējāmies, man šodien tikai no 3-2 atbildēju, bet šiem atļaujas turētāji, ka vakcīna ir pieejama apmēram mēnešu līdz 3 mēnešu laikā, tas ir atkarīgs no apjomiem, un tad mēs rēķinamies ar to, ka mums tagad šis nākamā gada 1. mēnešu periods ir tāds, ka mums ir operatīvi šim jāsagatavojās. Jā, tu paši arī Čehi atbildēji, ka apmēram mēnesi līdz 3 mēneši. Un tas, ko mēs esam izdarījuši, lai mēs varētu virzīties uz priekšu un arī jau dot informāciju Bertas namam, lai viņi tālāk jau var sazināties ar ražotāju un prognozēt kādas piegādes, ir tas, ka mēs esam aizsūtījuši lūgumu aitu audzētāju asociācijai apzināt apmēram skaitu, cik daudz novietņu un cik daudz tad attiecīgi dzīvnieku tur būtu iesaistīti, kuri būtu gatavi vakcinēt. Jo šeit nebūs, diemžēl, nekāds atbalsts no valsts vakcinācijai. Tā ir, var teikt, ekonomiska slimība, un te ir jārēķina, kas ir izdevīgi. Un ņemot vērā to pieredzi, kāda ir ar 3. serotipu Eiropā, tad tiešām tā mērķa populācija vakcinācijai varētu būt, ja ir tikai aitas. Īsti vakcinēt lielopus mēs kā PVD nesaskatām vajadzību, jo lielopiem nav klīniskās pazīmes. Jo šī vakcīna ir tāda, ka viņa nepasargā vispār no saslimšanas. Mēs nevaram garantēt, ka vispār netiks konstatēta inficēšanās dzīvniekam, bet tās vakcīnas lielā vērtība šajā gadījumā ir tā, ka tā pasargā no šiem smagajiem klīniskajiem gadījumiem, par kādiem mums te arī seminārā stāstīja Nīderlandes kolēģi, ka tiešām nācās dēļ tā, cik smagi slimoja aitas, vienkārši viņas eitanazēt tīri ētiski apsvērumu dēļ. Un tādus skats mēs negribam pieļaut. Tāpēc kopumā PVD ir noskaņots, ka šo vispārīgo atļauju vakcinēt mēs dosim. Tā nav nekāda specifiska procedūra. Vienkārši tā ir tas, ka mums kā kompetentai iestādē ir jāsaprot, ar kuru serotipu mēs strādājam. Attiecīgi, jā, mēs nekavēsim šo procesu. Un jā, mēs tagad sagaidīsim. Mēs arī esam komunikācijā, arī aitu audzētāju asociācija mums sūtīja papildu jautājumus. Un tas tāds būtisks šī brīža darbs ir precizējošs jautājums, arī kādi interesē cilvēkiem pamatā arī saistībā ar tirdzniecību, ar kādiem potenciālajiem ierobežojumiem, tādas lietas, ko mēs komunicējam. Kā jā, sagaidīsim šos datus, tad mēs zināsim vairāk kāda ir tā potenciālā aitu populācija, tad cik daudz vakcīnas būs nepieciešams. Vēl arī mēs esam sazinājušies, arī paldies par iniciatīvu Lielopu izsoļu namam. Mums ir notikušas jau vairākas tikšanās, arī, kur mēs esam viens otram izskaidrojuši savas bažas un iespējamos risinājumus. Un tas saistībā vairāk tieši ar Lielopu eksportu. Arī tur šī sadarbība notiek un īsti tādas problēmas nesaskatu. Attiecīgi, protams, ka mums ir ļoti viegli eksportēt, izvest lielopus, jo mums ir šis brīvais status, bet tā kā drīz šī slimība būs tāda, kurai status vairs vispār nebūs, tad paliks tikai šie tirdzniecības nosacījumi Eiropas Savienībā, tie būs vienoti, bet uz trešajām valstīm vienmēr būs jāņem vērā viņu individuālie noteikumi. Līdz ar to tā eksporta lieta būs salīdzinoši komplicētāka, jo būs jāizsako, jāsaprot, kurai kravai kādas prasības ir. Bet pamatā tas ir PCR izmeklējums attiecīgajiem lielopam. Tā, jā, droši prasa. Prezentācijā laikam nebija pieminēts, vai arī es to kaut kā palaidu garām, kad ja mēs, piemēram, varbūt daudz jautā, kāpēc mēs to nesākam darīt ātrāk, tad tas ir tad, ja mēs sākam vakcināciju, mēs uzreiz zaudējam to brīvo statusu. Tā ir, jā? Nē, tā īsti nav. Vakcinācija, nē.
Vakcinācijas statusam gan iegūšanai, gan saglabāšanai, gan zaudēšanai ir nosacījumi regulā. Tie nav tādi nekur izdomāti, un pie statusa saglabāšanas nav tāds kritērijs, ka nedrīkst veikt vakcināciju. Tas būtu kaut kas cits, bet tādu gadījumu mēs pat neizskatām, varbūt, ja dzīvās vakcīnas kaut kur lietotas, tas ir savādāk. Savu laiku Itālijā ir lietotas dzīvās vakcīnas, tas ir cits, bet šobrīd mēs runājam tikai par inaktivētu vakcīnu lietošanu, un status tas nedrīkst ietekmēt. Vienkārši tas, ka mēs nevaram šaut tā kā salūtu gaisā uz dūlo un vakcinēt pret serotipiem, tad mēs tādi kādi nav. Jo vienmēr arī regula pasaka, ka vakcinācija ir jāveic pret visiem tiem serotipiem, kādi attiecīgajā teritorijā ir cirkulējuši pēdējo 2 gadu periodā. Jā. Mums ir vienkārši tāda bišķiņa tāda, nezinu, kādu vārdu piemērot, tāda kutelīga varētu teikt tā situācija, tāpēc, ka mums pašiem slimība vēl nav konstatēta, bet viņi ir tepat pierobežā. Un es domāju, arī tie mūsu seroloģiskie gadījumi, kas ir Dienvidkurzemē, ir tie 2, ko rādīja prezentācijā konstatēti. Vienkārši tā kā govīm notiek šī saslimšana bez pazīmēm, visticamāk, tur nav pat pamanīts, bet kaut kas jau bija. Tad tiešām miģeles, viņas ietaka tādi mākonīši, pat ar vēju izplatās, tāpēc arī mēs dzīvniekiem nekādas ierobežojumus nenosakam un nekas netiek ierobežots, jo kāda jēga ir ierobežot dzīvnieku, ja tā inficētā miģele tālāk lido, tur mēs esam bezspēcīgi. Jā. Un kas ir saistībā, pieminējāt eksportu uzņēmumus, lielopu eksportu, tad, ja mums tā slimība tiek konstatēta, cerams, ka nē, protams, jā, bet pavasarī, un tad mums pamatā jau ir lielopu eksports, ir pa Eiropas Savienības valstīm, un kas no tā mums mainās vai nemainās? Atkarībā no tā, tagad Blūtongam, tāpēc jau Eiropas Savienības līmenī ir nolemts šo visu nedaudz vienkāršot, jo tagad ir tā, ka katra valsts, jūs dzirdat mani? Jā, dzirdam. Katra valsts vēl papildus var noteikt kādu savus kritērijus, bet tā kopumā pamatā tas ir PCR izmeklējums pirms dzīvnieku nosūtīšanas. Ja šis PCR izmeklējums ir negatīvs, tad dzīvnieku var sūtīt. Tad, ja dzīvnieks būs pozitīvs, tad būs jādomā, ja tā ir vienkārši novietne, nav problēmas, dzīvnieks turpina dzīvot novietnē, turpina savu produktīvo mūžu, kāds tas viņam ir paredzēts. Nedaudz cita, jāpārskata pasākumi, tas ir vairāk no biznesa viedokļa ir savākšanas centram, ja šos dzīvniekus nevar sūtīt attiecīgajā kravā, tad ko ar viņiem tālāk darīt, bet viņus nevajag nekādā gadījumā steidzami likvidēt. Bet tā loģistika jādomā no biznesa viedokļa. Jā, tagad jautājums no mūsu sarakstes sadaļas. Vai slimību pārnēsā tikai miģeles, vai varbūt arī odi dunduri, kas mums ir izplatīti? Tikai miģeles. Tikai miģeles. Un es vēl gribēju pateikt par vakcinācijas sākumu, jo jūs prasījāt, vai nav nokavēts. Kāpēc mēs domājam, ka vajag sākt? Mēs apmēram rēķinam, un vispār kāpēc nav tie pētījumi labāk? Sāksim no tā, tāpēc nevar pateikt precīzi pēc vakcīnas instrukcijas, cik ilgi gaitām būs imunitāte. Tas ir tāpēc, ka vakcīna ir salīdzinoši jauna un pietrūkst vēl šo praktisko lauku pētījumu. Govīm tas ir jau paspēts izdarīt, tāpēc nu pat tie ir šī gada svaiga labojumi, ka ir noteikts, ka vakcinācijas, šī aizsardzība no vakcīnas ir līdz 6 mēnešiem. Un tātad mēs redzam, ka ja mēs agrīni pavasarī dzīvnieku imunizējam, tad visu mīģeļu aktīvo periodu pietiek ar šo vienu vakcinācijas pasākumu, kas govīm sastāv no divām vakcinācijas reizēm. Un aitām attiecīgi tad varētu sākt šo vakcināciju nedaudz vēlāk, bet arī pavasarī ar domu, ka līdz ar mīģeļu aktivizēšanos dzīvniekam jau ir iestājusies imunitāte. Tā kā šo vajadzētu domāt, govīm mārts, aprīlis, tas laiks, kad plānot vakcināciju, bet es nedomāju, ka govis vajag vakcinēt pret šo 3. serotipu. Bet aitām tad varētu būt kāds aprīļa otrā puse, kad varētu savakcinēt, klasiski imunitātes izstrādāšanās 21 diena, tad paredzēt, ka tad visu sezonu dzīvnieks ir pasargāts no saslimšanas. Varbūt pat mazliet. Tāpēc, es domāju, mēs skatīsimies, arī monitorēsim tās miģeles. Tas nav tā, ka mēs varam vienkārši nolikt to slimību kaut kur blakus un par to tagad nedomāt. Mums ir pastāvīgi jāanalizē, kas notiek. Bet, to mēs darīsim. Jā. Tā kā,
Pēc pavasaris, vēls pavasaris, kad vajadzētu uzsākt vakcināciju. Un līdz tam mēs varam sagatavoties, plānot, rēķināt tādas Jā. lietas darīt. Principā jūs arī atbildējāt uz nākošo iesūtīto jautājumu, un es varbūt viņu nolasīšu, tomēr varbūt tam rodās vēl kādas jautājumas. Mana bioloģiskā gaļas lielopu saimniecība atrodas netālu no pieminētās Lietuvas pilsētas Skodas un arī no tām vietām Latvijā, kur ir konstatētas antivielas. Vai pareizi sapratu, ka tomēr panikai nav pamata un visa ganāmpulka vakcinēšana pavasarī tomēr nav obligāti nepieciešama? Nu, jūs jau tā kā atbildējāt uz to. Domāju, ka nē, tiešām nē, jo nav nekur ziņots, ka tiešām lielopiem būtu smagi. Kaut gan tas jau pirms 2 gadiem, jā, kur bija Luksemburga, Nīderlanda, pa kādam ganāmpulkam toreiz ziņoja, ka ir šais klīniskās pazīmes lielopiem un kaut kāds atsevišķs reizes pat mirstība, bet mēs redzam, ja Lietuvā būtībā, ja nebūtu šī aktīvā uzraudzība veikta arī, tā kā programmas ietvaros, par ko jau arī Madara stāstīja, kādu mēs Latvijā darām, mēs pat varbūt neuzzinātu par to. Jā. Vai no šiem 24 serotipiem kāds ir bīstamāks? Es saprotu, 3. tad lielopiem vismaz nav tik ļoti bīstams, tad kā ar pārējiem? Ir kaut kāda informācija vai arī tāda? Nav neviens akcentējis to bīstamību konkrēti tam serotipam. Jāskatās ir tajā kontekstā un jāstāstās par to serotipu, kurš ir tuvu, kurš nāk. Jā. 8., 4. Itālija ziņoja par 5. šogad, kas arī tā mistiski uzradās, nav skaidra tā epidemioloģija. Tā kā 8., 4. šur tur problēmas sagādā klīniski. Bet tad tām ir arī vakcinācija. Un ja kaut kas tāds tuvosies, skatīsimies, jo tad vajadzēs vakcinēt arī pret tiem. Protams, ja viņi būs, tad jāvakcinē arī. Jā. Tad vairāk mēs pastāstīt kaut tādas specifiskas atšķirības klīnikā. Tik ārkārtīgi interesanti šī slimība uzvedās. Piemēram, Zviedrija iepriekš diezgan smagi cieta un bija gadījums. Un tad, piemēram, pagājušajā gadā, tas tā kā pirms 2 gadiem sanāk, vai man tagad ir gada beigas, pagājušajā gadā viņiem bija problēma, šogad visa gada garumā tur pat nav problēmas īsti, viņiem nav. Tā kā pazudis kaut kas ir, un es arī tikko atgriezos no Balkāniem, un es tur arī kolēģiem prasīju, jo viņiem ir 8. serotips akūtāks un svarīgāks šobrīd, par ko viņi uztraucās arī 4. Un viņi arī saka, ka vienmēr gada no gada ir kaut kādas variācijas, to ietekmē arī klimatiskie apstākļi. Jā, mēs zinām, citreiz ir agrs pavasars, citreiz vēls, tas pats ar rudeni, un citreiz pilnīgi mistiski tas vīrus liekas tā kā pazūd, bet tad viņš atkal kaut kur uzrodās. Tā kā tāda pastāvīga situācijas monitorēšana būs nepieciešama. Nav pilnībā tāds viņš tāds. Jā, skaidrs, tad vairāk būs akcents tieši uz aitām, uz lielopiem varētu būt, ka nebūs, jā. Tad varbūt vēl kāds jautājums ir kādam, droši jautājiet, slēdziet mikrofonu iekšā, jautājiet vai ierakstiet. Un arī, ja vēlāk rodās jautājumi. Jā, protams. Ja vēlāk droši sazināties ar mums un kādreiz tā ir, kā ātrumā. Jā, tā kā iespējams, ka visu ļoti saprotami stāstījāt, kad nemaz tāda jautājuma nav. It sevišķi to, ka mums tuvojas vismaz ziemas periods. Nezinu, vai pati ziema būs, bet ziemas periods tuvojas un skatīsimies situāciju, kas notiek Eiropā. Un tad noteikti ar jums būsim kā līdz šim saziņā tieši par šo un arī par šo slimību un arī citām slimībām, kas ir aktuālas gan lielopiem, gan pārējām lauksaimniecības dzīvnieku sugām. Labi, tad es teikšu paldies jums. Paldies jums par iniciatīvu. Un tad visiem veiksmīgu gada nogali. Jā. Paldies. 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 Jā, lai viss izdodas veiksmīgi. Jā, paldies.